Atzīšos, ka es neesmu no tām sievietēm, kas ikdienā daudz laika velta matu ieveidošanai. Taču dodoties uz kādu svinīgāku pasākumu, to haosu uz galvas ir vēlme pārvērst tādās skaistās un organizētās lokās. Rīt Rīgā notiek Mrs. Top of the World skaistuma konkursa fināls. Arī man plāns ir uz turienu doties un kādu sagadīšanās. Kompānija Philips portālam BūtLV ir iedevis testēšanai automātisko matu lokotāju. Es izmēģināju. Man patīk. Īsnībā ļoti vienkārši lietošanā, taču ar to es vēlos padalīties ar Kristīnu Lindenblasku, šī konkursa organizētā. Taču pirms tam dosimies uz sporta klubu Infinity apciemot Anitu Pužo, kas ir fitnesa modele, fitnesa trenere un arī Latvijas pārstāve šajā konkursā Mrs. Top of the World. Varbūt cilvēkiem reizēm no malas liekas, jā, tu jau ikdienā trenējies, skrien, veselīgi iet, kādas problēmas. Bet ir tie mažie siešķīgie knifi, kas ir visu laiku jāpiedomā. Un tiešām pirms konkursa, kad ir jāreicinās ar to, ka visu laiku tu būsi uzmanības centrā, ir tiešām ir āda un tas ārējais izskats lietas, par ko ļoti, ļoti jāpiedomā. Man ir vienkārši burvīga izdevība bijusi, un es šajā visā gatavošanās posmā esmu dabūjis brīnišķīgu lietu, kas ir Philips fotoepilators savās rokās, un esmu jau arī izmēģinājis. Teikšu godīgi, ka šis fotoepilātors ir ļoti, ļoti elementārs savā lietošanā. Viss šis izvietojums un podziņu ērtums, tas ir tik drošs lietošanai, ka principā tu jau intuitīvi saproti, kas un kā ir jādara. Instrukcija arī ir jālasa, bez šaubām. Bet, jebkurā gadījumā, elementāri. Jūs izvēlaties savu vajadzīgo nepieciešamo pakāpīti gaismas impulsam, nospiežam podziņu un aiziet liekam klāt. Hops, gaismas impulss iedarbojās, un tā solīti pa solītim mēs vienkārši ar gaismas impulsu apstrādājam visu nepieciešamo zonu. Cik ilgu laiku tev, piemēram, aizņem vienas kājas apstrāde? Man kā augumā mazam cilvēkam, varbūt ar nedilmetrīgām kājām, tas ir ļoti forši. Es teikšu tā, rūpīgi un kārtīgi strādājot, vienu kāju rēķinoties vismaz pusstundu. Kas varbūt mazliet mulsina, apstrādāt konkrētu zonu ir ļoti grūti varbūt atcerēties, kurā vietā tas impulss jau ir tā kā bijis un kurā vietā nē, jo tu jau nekādu atšķirību uz ādas neredzi tajā mirklī. Nesāpīgs, bet teikšu godīgi to gaismas impulsu sajūtu uz ādas. Es teikšu godīgi, tā ir procedūra, pēc kuras vienkārši var uzlikt minijas vārkus un iet ballītē. Nekāds sakairinājums, apsārtums nebija, bet es domāju, tur ir atkal tā prātīgā pieeja impulsa stiprumu izvēlē. Bet runājot par sāpēm, ja mēs salīdzinām, piemēram, vaksāciju, mēs salīdzinām kaut vai bikīni zonas apstrādi ar fotoepilātoru, mīļās meitenes, nu, divas dažādas lietas, es nevaru pat salīdzināt. Šeit ir trīs dažādi uzgalīši, ir bikīni zonā, ir padusēm un arī ir speciāls uzgalīts, kas paredzēts pat sejas apmatojumam, ja cilvēkam tādu nepieciešami izrādās likvidēt. Jo, kas ir vēl ļoti droši un forši šajā visā ierīcē, tajā brīdī, kad nav 100% saskara ar ādu, tas gaismas impulss neiedarbojās. Un attiecīgi mēs atkal nevaram kairināt savas acis vai kaut kā vēl slikti ietekmēt kādu citu, kas mums apkārt notiek. Tad kas vēl tev atliek, lai tu būtu pilnīgi gatava startam? Izgulēties, atpūsties, ļoti pozitīvi noskaņoties. Beauty pageant. Mrs. Top of the World. 2017. Nu ko, Mrs. Top of the World starptautiskais skaistuma konkurss sācies. Un pie mums šobrīd Latvijā ir iebraukuši 20 dalībvalsts. Un rīt jau ir fināls. Un man ir jābūt smukai. Un es esmu iegādājusies Philips matu lokotāju. Un, teiksim, es viņu gribu pamēģināt, jo esot ļoti ērti, tā es dzirdēju pašam ātri salokot matus. Es te vienu šķipsni jau pamēģināju, bet teikšu godīgi, nav viegli, jo te ir jātrāp tādā šķirbā, un tad tu nevar tā nemaz garām. Man ir bail, jo ja tu netrāp tai šķirbā, tad viņas ierauk tos matus iekšā. Un es tagad mēģināšu, bet jātrāp tā, lai redz tevi.
Un tad te nospiež tādu vienu podziņu, viņš ierauj iekšā. Oi! Sagāja trīs pīkstienus. Cik bija pīkstieni? Divi, trīs. O. Es esmu dzirdējusi dažādas atsauksmes par viņu. Ir, kam viņš ļoti patīk, ir, kam viņš nepatīk. Tā, nu. Nu ko, es domāju, ka nav slikti. Mājas apstākļos sēdu un rullē. Un vakarā esi smuks. Bet ilgi, varbūt, ja piešaujās, tad iet ātrāk. Nu jā, man liekas, ka pašam viņu izmantot nu nav ērti, bet ja to dara otrs cilvēks vai frizieris, tad ir okei. Okay. Ja patīk tā loks struktūra, jo viņai ir vairākas opcijas, viņa uz vienu pusku loks veidojās tā kā uz āru, ir opcija. Viņš piedāvā vairākas opcijas. Es gan neizmēģināju, te ir pa vidu viena opcija, kā viņš veido to loku, es nesaprotu. Bet jā, es domāju, ka ja kāds palīdz taisīt, varētu būt okei. Okay. Var cakot, ir tā galvenas lieta. Es domāju, ka kādam viņš noteikti ir noderīgs, bet es baigā sajūsmā neesmu par viņu, jo es tagad pamēģināšu viņu šķips neizmugurē, bet es šaubos, ka es to varēšu izdarīt. Tā, redzi? Ot, un tas sākās. Ā, nē, reku sanāca. Tagad bīstams moments. Ir. Nu, nezinu, ko teikt. Katrā ziņā te laikam ir jāmāk, jāiemanās, bet es laikam izvēlētos labāk frizieru pakalpojumus. Tā kā es palieku uzticīga savam frizierim, bet jūs, tā ir jūsu izvēle. Atā!